Jau vairākus gadus valstī tiek spriests, kuras instances pārvaldībā vajadzētu atrasties atskurtuvēm. Novada pašvaldībai uzņemoties iniciatīvu un piešķirot finansējumu, Balvostā tika atvērta. Tas palīdzēs nodrošināt sabiedrisko kārtību novadā, kā arī pasargās cilvēkus no nosalšanas riska gada augstajos mēnešos. Būs tikai divi pakalpojumi. Šeit mēs iedosim padzerties ūdeni, pagulēt, un trešais pakalpojums būs pa maksu. Tas būs dušas pakalpojums. Ja nu ārkārtas situācija, tad teiksim tīru veļu, lai varētu aiziet mājās, teiksim, ar tīrām virsdrēbēm. Ja? Vairāk nekādu pakalpojumu mēs šeit nesniegsim, un arī tāds nav bijis domas. Drīzāk atskurtuvē īpaši priekš jauniem cilvēkiem vajadzētu būt ar tādu domu, ka no rīta pamodos un šausminos un domāju, dod Dievs, lai nekad es te vairs nenokļūtu. Šī ir jau otra šāda veida iestāde, kas tiek atvērta Latgalē. Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes priekšnieks norāda, ka problēmas ar pārmērīgu alkoholu lietošanu nav tikai Latgalē, bet tā ir visas Latvijas un pat Eiropas problēma. Pašvaldības Latgalē, konkrēti Preiļos un Balvos, ir pieņēmušas lēmumu par tātad atskurtu atvēršanu, kuras tātad darbības ir salīdzinoši resursu mazietilpīgas. Un arī Eiropā nav savādāk, jo pieredzes apmaiņas braucienos gan Igaunijā, gan Lietuvā mēs esam arī redzējuši, kad ļoti vienkārši tiek risināti šie jautājumi. Iepirkuma rezultātā pakalpojums atskurtuvē nodrošinās Latvijas sarkanā krusta darbinieki. Vecākā gājuma cilvēki varbūt arī kontrolē vairāk sevi nav tādi, bet jaunieši ir stipri nevaldāmi. Vismaz tas no manas pieredzes. Un vajadzīgi viņu izolēt, viņus vajag, un arī vajag izolēt arī ģimenes, kur ir lieli skandāli. Balvos esošās atskurtuves pakalpojums plāno izmantot arī blakus esošie novadi – Alūksne, Viļaka, Rugāja, Baltinava un Gulbene. Tā kā tie noteikti būs atsevišķi gadījumi, protams, mēs maksāsim šo te noteikto cenrādi, kādas ir šīs izmaksas, un pēc tam tad domāsim, kā šis cilvēks mums šo naudu atstrādās, jo 18,50, kad šobrīd ir tātad šī pakalpojuma izmaksas, tas, jāsaka, tā lauku iedzīvotāju turībai tā nav maza summa, tad pēc tam vai būs kādi sabiedriskie darbi vai no algas, kādi jau cilvēkam šie te ienākuma veidi ir noteikti. Tiem arī mēs atskaitīsim šīs naudiņas, kas būs samaksātas par šo atskurtuves pakalpojumu. Maksa par atskurtuves pakalpojumu izmantošanu ir 18,60 €, kuru nepieciešamības gadījumā tiks iegazēta ar parādu piedzinēju palīdzību. Jau pirmajā darba dienā atskurtuvē tika ievietoti 4 klienti.